Šodien mēs atkal dzirdēsim, kā Dievs spēja izmainīt cilvēka dzīvi. Un Velte šodien pastāstīs, kā viņai gāja ar nepiedošanu. Velte ir dzīvojusi ģimenē, kur ir trīs bērni, un viņai bija ievērojusi, ka vislabākā aizsardzība ir uzbrukums. Un ja kāds viņu aizskara, tad viņa uzreiz kaut ko izdomāja ļaunu, kā viņam atriebsies, un šīs te domas viņa īstenībā nomāca, un vakaros, kad viņa atgriezās mājās, viņa bieži vien raudāja un ļoti pārdzīvoja par to. Jau krietni vēlāk Velte tika uzaicināta šeit uz draudzi Kristus pasaulē, un viņa atklāja arī, kā tad patiesībā veidot attiecības ar Dievu, sāka lūgt un lasīt Bībeli, un Dieva spēkā viņa ar laiku spēja izmainīt šo savu raksturu. Un viņai vairs nav nec iekšā tāds vairs ļaunums, nevairs nepiedošana cilvēkiem, un viņa pati saka, ka šis ir viņas tāds vislabākais laiks dzīves. Aicināsim priekšā Veltu. Jā, es izaugu tādā labā ģimenē, kur mēs bijām trīs bērni un visiem bija savs raksturs. Un tad, kad mūsu starpā bija kaut kādas nesaskaņas vai strīdi, bieži vien vecāki neiejaucās iekšā. Un ja mamma vai tētis nevarēja apklusināt mūs, tad bija vienkārši dažreiz uzbļauma virsū, un mamma un tētis negāja un neskaidrojas, kas vainīgs vai kas nav no mums vainīgs. Vienkārši dabūja visi trīs. Līdz ar to es biju iemācījusies to, ka man pašai sevi jāaizstāv. Jo tad, kad bija kaut kādas nesaskaņas skolā ar bērniem, tad vecāki, tad, kad mēs nācam mājās un bieži vecākiem stāstiem, mamma un tētis teica, ka tās ir jūsu darīšanas un jums pašiem jātiek galā. Ka viņi neieskaidroties ar bērniem. Un līdz ar to es biju sapratusi, ka bērni ir ļoti nežēlīgi. Un tajā starpā arī es. Bija tāds viens gadījums, ka mēs netiešām vienkārši uzzinājām, ka vienai meitenei, viņa dzīvo ģimenē, kur ir mamma un tētis, bet ka tas nav īstais viņas tētis. Un tā meitene par to nezināja. Un neatceros, ko viņa bija mums izdarījusi, bet mēs tādā vienā lielā bariņa izsmējam viņu un teicam, ka viņa dzīvo ar neīsto savu tēti, ka īstais tētis viņa ir atstājis un pamatis. Un tā meitene vienkārši atcerās, aizskrēja mājās, un tad mammai tur stāstīja, un tad mamma nāca pie mums tur skaidroties. Un tā arī pusauģu gados es sapratu vienkārši, kad, ka pusauģu starpā ir tāds tā kā princips vai nu tu, vai nu tevi. Un es biju izlēmusi to, ka es nevienam neļaušu sev kāpt uz galvas. Un ja kāds man aizskāra vai kaut ko ne tā pateic man, tad es ļoti 10 reizes vairāk kaut ko pateicu viņam pretīm. Un es vienmēr runāju tā, to teicienu krieviski, ka jāņesla pamitnē, jā, pamit harošē. Un tas bija tāds, ka ja, piemēram, cilvēks kaut ko man ir tā pasaka, un es biju aizvainota. Un ja es nevarēju viņam uzreiz kaut ko atbildēt, vai nebija tāda situācija piemērota, un man likās, ka viņam tā nesāpēs, tad es gāju uz mājām. Bieži vien naktīs domāju, kā es varētu viņam kaut ko pateikt, kā tā situācija varētu tur izvērsties un kā es to izdarīšu. Un tā man likās, jo vairāk, jo es spēcīgāk, jo es stiprāk kaut ko pateikšu, nežēlīgāk, tad mani neaiztiks. Un tā tiešām arī bija, kad es nebiju tā, vajag tur pusauģu gados vai augstskolā pazemota vai vēl kaut kādas tādas lietas. Jo atceros, ka arī bija saķeršanās ar vienu džeku skolā, un es biju izlēmusi, ka nekādā gadījumā es nevaru padoties. Un tad bija tā, kad mēs nerunājam, un viņš man nāca pretīm, un es gāju viņam pretīm. Un es domāju, nē, es negriezīšu ceļu, vienalga vai es kritīšu, vai kas ar manim būs, bet es iešu pretīm, un vienkārši neskatīšos uz viņu. Un mēs tā gājam, un ritīgi ar pleciem sasitamies, tā ka man divas nedēļas sāpēja tas plecis, bet es vispār neparādīju to, ka man sāpa vai vēl kaut kā. Un es biju izlēmusi arī to, ka es nelūgšu piedošanu, arī par to, ko es esmu izdarījusi. Un tad bija ļoti skarba, ļoti asa. Zināju sava pretinieka vājas puses un runāju tieši pa tām lietām. Ja, piemēram, tur kāds pateica, ka viņš uzskata, ka viņš nav skaists, tad es vienmēr runāju par to, ka viņš nav skaists, un lai viņš paskatās tur, kāds viņš ir, un tā tālāk. Vienmēr uzrādīju uz tām lietām.
Bet citreiz ejot mājās, tad, kad es zināju, nu, kad, īpaši tad, kad es redzēju, kad kāda meitene tur raud vai vēl kaut kā, tad es gāju mājās un es vienkārši bieži viena raudāju vai citā istabā gāju un nožēloju savu rīcību, bet vienmēr domāju tā, nu nē, bet tu jau zini, ja ne tu, tad nu, tevi vienkārši noliks, nu, kad pa tevīm smiesies. Un tas turpinājās arī augstskolā. Un bija tādas lietas, kad es atceros, ka man bija viena no labākām draudzenēm, un viņai ar otru bija kaut kādas tās nesaskaņas, un mēs vienkārši nerunājam. Viņa vienkārši izvēlējās ar manīm nerunāt, un es biju izdomājis to, ka tā ir vislielākā nodevība manā mūžā, ka tā izdara. Un atceros to, kad viņai bija bērns, un man vajadzēja kaut kādas lietas izdarīt, sakārtot, lai viņa varētu diplomu izņemt. Tad mēs bijām pabeiguši koledžu un iestājāmies augstskolā. Un, lai to diplomu saņemt, bija jāizpilda tāds viens papīrs, kur tu aizip visiem pasniedzējiem vai vēl kaut kādās lietās, un tev visu tur sakārto, ka tu visu nu, nodevis un kopmītnēs visu nokārtojas, un es viņas vietā visu to izdarīju. Un tad, kad es uzskatīju to, ka viņa ir mana nodevus, es vispār ar viņu nerunāju. Ja bija kaut kādi paredzēti tusiņi, un kur es zināju, ka viņi var būt, es tur negāju. Bieži vien arī izjaucu tos tusiņus. Un ja es to meiteni satiku kaut kur ārā, pieturā vai vēl kaut kā, es ļoti demonstratīvi pagriezu muguru, un man likās tā, nu, ka tā cilvēka neeksistē, ka viņš ir miris priekš manim, un ka viņa nav. Un ja visi pārēji tur gāja, kaut ko tur parunājas, es vienkārši stāvēju un mazam neskatījos uz to pusi, pagriezu muguru un viss. Rezultātā bija to, kad vēl pamudināja mani draugi. Nu, viņi arī uzskatīja, ka viņi nepareizi rīkojas pret manim. Es paņēmu to dokumentu un nodedzināju. Viņa līdz šim brīdim to diplomu nav izņēmusi, jo bez tā dokumentu nevarēja izņemt. Un es biju gājusi uz svētdienas skolu dažreiz un biju no bērnības iemācījusies tēvreizi. Lūdzu tēvreizi katru vakaru, pirms gāju gulēt, vienalga kādā stāvoklī bija. Pusauģu gados es ļoti daudz lietu alkoholu un daudzas reizes es biju vienkārši piedzērusies, gājusi gulēt. Bet tik un tā es katru reizi noskaitīju tēvreizi, lūdzu Dievu. Sākumā es lūdzu, lai Dievs man piedod manus pārdarījumus, bet pēc tam es zināju to, ka es netaisos mainīties, un es izņēmu no tēva reizes to teikumu, tur, kur ir rakstīts, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un vienkārši ilgus gadus es lūdzu bez tā. Es teicu, nu, kad dod mums dienišķo maizi, un tad, nu, kad neieved mūsu kārdinājumos. Es pat pēc tam biju aizmirsusi par to, bet tā doma man bija tāda, ka es nevaru prasīt Dievam, lai viņš man piedod, ja es pati netaisos tiem cilvēkiem piedod. Kā es varu Dievam paprasīt, lai viņš man piedod? Tad es biju uzaicināta, atbraucu uz Latviju un es man uzaicināju šo draudzi uz grupiņu. Es biju sapratusi tās lietas, kad es nedaru pareizi, kad es nedzīvoju pareizi, es nu, tā kā zināju, bet tad bija man skaidrs lēmums, ka es pieņēmu, ka es netaisos vairāk tā dzīvot, kad es gribu visu savu dzīvi mainīt. Un tad es arī sapratu to, ka tajā tēvreizē, nu, kad kaut kādus, nezinu, cik 10 gadus, kas neesmu lūgus vispār, nu, to pantiņu, viņš man vispār tā kā neeksistēja. Un tur ļoti daudz reizes man bija jāstrādā pie sevim, tad, kad visi skaļi lūdz tēvreiz, man bija ļoti jāpidomā, lai pateikt to teikumu. Jo tam, kad tu automātā visu laiku lūdzi, tu nu, vienkārši tev nav tā. Un tā es izmainīju savas domas, bet es neizmainīju viņas nu, pati. To tikai palīdzēja man Dievs. Es spēju piedot tiem cilvēkiem. Un ļoti daudz, tad, kad tu kalpot cilvēkiem, to, ko man citējas, vienmēr māca arī, tad, kad tu sāc kalpot cilvēkiem, tad tu pa īstam redzi, kāds tu esi. Un es zinu to, ka es biju nolēmusi, kad es piedodu tiem cilvēkiem, kad es nekad neatriepšos, kad es nu, nedarīšu speciāli, jo tam, kad tad man bija tas skaidrs lēmums, to, ko es daru. Skaidrs lēmums, tieši pateiktam cilvēkam tādas un tādas lietas. Un es biju domājusi, nu, ka tas nav pareizi vienkārši. Un Dievs man palīdzēja, bet tā bija nu, tāda kārtīga cīņa vispār, jo tev
cilvēks kaut ko izdara, un man liekas, ko es tur tagad pateiktu atpakaļ, lai tu vienkārši nekad tā neatļaujies. Un tā, un man vienmēr nāca tās domas, un es zinu, ka es tikai Dieva spēkā es varēju tikt ar to galā. Tikai braucot arī uz inkaunteriem un lūdzot mājās Dievu un pareizi lūdzot Dievu, ne tā kā es biju agrāk lūgusi, ka tikai noskaita tēva reizi šeit tieši iemācīja man pareizi lūgt Dievu. Pareizi cīnīties ar savām domām, ar nepareizām domām, piedot tiem cilvēkiem. Un es pat izdarīju tā, ka tai meitenē, ar ko es nebiju runājusi un kam nodedzināju tos dokumentus, tad, kad es aizbraucu arī uz Krieviju, es satikos ar viņu. Mēs kaut kādas lietas izrunājām, kaut kādas neizrunājām, es paprasīju piedošanu par to, ko es darīju. Man neinteresēja, vai viņi man prasīs piedošanu vai nē. Man bija tikai to, ka... Kad es no savas puses izdaru visu, es paprasīju piedošanu un es atceros to, ka tā vēl viena draudzene, viņa bija teikusi, bet kā tu spēji viņai piedot tās lietas, ko viņa tev ir izdarījusi? Viņa teica, ka viņa nekad nepidos. Un es viņai liecināju par Dievu un teicu, ka Dievs ir tas, kas visu piedot, tāpēc es arī spēju piedot. Un, tā, un es zinu, ka tas laiks, kas tagad man ir, tā, šī draudze, kas man ir, mana ģimene, manas mācītājs, ka man ir tagad tētis garīgais, man ir garīgā mamma, man ir liela ģimene. Es zinu, ka tas visu, nu, tas spēja visu mainīt kopā ar Dievu to, ka tu pavadi laiku. Un tā, un es zinu tiešām, ka tas ir labākais laiks manā dzīvē. Neskatoties uz to, kad, nu, tad, kad es biju bez Dieva, kad arī bija kaut kādas labas lietas, bet es zinu to, ka šitais salīdzinājumā ar visu to, tas ir, nu, tāds, vau. Nu, tā, paldies.